Ar simbolisku nosaukumu atgriešanās nedēļas sākumā Alūksnē atklāta tās novadnieka Teodora Pavlovica gleznu izstāde, kas veltīta autora 110. Jubilejai. Šos darbus 51 gadu glabājas un lolojas Teodora Pavlovica brāļadēls, arī mākslinieks Miervaldis Pavlovics. Tādēļ šādas izstādes izveida ir ievērojams notikums. Tad, kad mēs ar izstādes mecenātu Ralfu Kļaviņu ieraudzījām šo kolekciju, mēs sapratām, ka ir jātaisa izstāde. Mēs braucām speciāli uz Alūksni un meklējām vietu, kur vislabāk varētu viņu izstādīt. Un tādā veidā sākās darbs arī jāpiet. Darba atlase, darba restaurēšana, noformēšana, pēc tam ierāmēšana. Teodors Pavlovics bija plaši pazīstamā mākslinieka Vilhelma Purvīša audzēknis Latvijas Mākslas akadēmijā. Un tādēļ jautājumu, kāds pienesums māksliniekam ir tieši no tāda skolotāja? Redziet, tad man ir jāsaka tikai viens vienīgs vārds – pamatīga skola. Ja? Jo katrs amats... Neatkarīgi no tā, vai tas būtu galdnieks, vai tas būtu kalējs, vai tas būtu gleznotājs, viņam ir savas amata prasmes, kuras ir jāiemācās. Tas nozīmē sajaukt krāsu tādās attiecībās, kā tu vēlies. Tas nozīmē triepienu kultūru, kas ir tik ļoti svarīga gan Purvīčnim, gan arī Teodoram Pavlovicam, jo... Tas gleznas īpašais rakurs un raksturs rodas no tā, kā tu klai krāsu, cik ekspresīvi, cik mierīgi. Ja? Nu, tas viss veido to, ko sauc par gleznas virsmu vai faktūru, un tā ir tā, kas mums uzrunā, jo tā ir visjūtīgākā. Mākslinieks lielākoties gleznoja ainavas. Īpaša mīlestība tam bijusi tieši pret dzimtās vietas, Alūksnes novada dabas skatiem, kuri viņa darbos vērojam visdažādākajos rakursos. Un gadalaikos. Māksliniekam raksturīgs bija tas, ka viņš gleznoja tikai no dabas. Viņš studijā to nedarīja. Visas gleznas, kas šeit ir apskatāmas, ir gleznotas ārā, dabā, tāds, kā autors to redzēja. Savukārt izstādes apmeklētājiem gleznās redzamās ainavas bija iespējams ieraudzīt šodienas izskatā. Lai to panāktu, lielu darbu ieguldījis Lauma Kaufiņa, kas teju 110 gadus vēlāk mēģinājis doties māksliniekam pa pēdām un iemūžinājis gleznotās ainavas fotogrāfijās. Man vislielāko gandrību sagādā apziņa, ka šo izstādi redzēs Alūksnes un Alūksnes novada jauniešu bērni. Viņi varēs savādāk apskatīties uz savu dzimteni, savām mājām, kaimiņu mājām, uz brīnišķīgo dabu, par ko es jūs ļoti, ļoti apskaušu. Tāda daba, kā ir Alūksnē, nav nekur citur Latvijā. Teodors Pavlovics savas dzīves laikā neiegūp plašu ievērību daļ pastāvošās varas un kara, bet šodien šī izstāde ir būtisks pienesums Latvijas mākslai un Latvijas kultūrai. Viņa ir ļoti nozīmīga tāpēc, ka jau pieminētās okupācijas 50 gadu laikā daudzas Latvijas mākslas vērtības tika slēptas, nepieminētas, noniecinātas, un tagad mēs ļoti lēniņām. Mazu gabaliņu puzli pa puzlim. Liekam to kopainu, kas patiesībā ir Latvijas māksla. Cik viņa ir liela, dažāda, interesanta, daudzveidīga. Un katrs šis viens mazais gabaliņš, nu tas ir tā kā viena pērlīte. Ja? Tu paņem vienu pērlīti, viņu nekas it kā nav. Bet tu savēr viņu kakla rotā, apliec ap kaklu skaist. Un skaist, kas arī ir viss dzīves jēga, meklēt skaistu. Izstāde atgriešanās izstādīta Alūksnes kultūras centrā un būs apskatāma līdz gada beigām.